ir meitene? Jā. Un tu viņu atcerējies? Nē. Tev pašiem? Bet citreiz gan domā par viņu. Tad, kad būsiet kopā pirmajā reizē, kā mēs šonakt. Tādus vārdus sievietē nesaki. Tādus tu vari teikt mātei. Un tagad norunāsim, ka tu vairs šur nekad nenāksi. Šonakt mēs viens otram vairs nekad nepieminēsim. Tādas lietas, ja tiek turpinātas, tad drīz vien nāk gaismā. Un tad tev māte man padzīs. Un kur tad es iešu? Apsoli. Jā. Pārdomāji? Brauksim tomēr uz baznīcu. Baznīca šodien lai paliek. Aizbrauksim uz Dārbuļiem. Aizvedīsim viņiem Omāru. Ko? Es nepārklausījos, jeb tu murgo. Dārbuļi palikuši ar vienu zirgu. Es apklausījos. Pašlaik kārtīgi žirgu neviens nepārdod. Un te es nodomāju, Omārs būs īstais. Tu gribi Omāru pārdot? Ko Vitolds teiks? Uzdāvināt. Nu, vecas draudzības vārdā, pa to, ka Ūve tenī naktī atjāja, brīdināja un paglāba mūs no izsūtīšanas uz Sibīriju. Stāv, stāv. Nu jā, pateicība, protams, pienāks, un vai nu mēs paliksim pateicību parādā? Nu? Bet varbūt labāk dosim riti. Nu, ko viņi iesāks ar neiebraukt kumē? Šorudē no viņa nav nekāda labu. Nu jā, nē, nu jā, ja tā padomā, kas varēja gadīties, mēs jau būtu palikuši bez Omāra, bez mājas, bez nekā. Žēl man Omāra, žēl. Ar to, kas mugurā būtu palikuši, kas pie rokas. Nē, ja tu tā gribi, ja tu tā esi izlēmis, bet es uz Nārbuļiem nebraukšu, to redzēt es nespēju. Būs labāk, ja Vitolds aizved. Un uzdāvin draugam par izglābšanu. Pasauc Vitoldu.
Paraujot vaļā logu paņi. Karsts nevar taču izturēt. Nav brīvi, nav brīvi. Ja Miklē vējš uzpūš, tad garoz atlats. Un ja mīcītāji nav sviedros mirkus, tad maizītā ātri sakalst. Pacieties, pacieties. Mīklas mīcīšana ir smags darbs. To ēdējiem nesaprast. Še, padzeries. Nu, labi, labi, labi. Tā, tā, labi. Jā. Man jau gan spēka vairs nav. Ieva ir tā roka tāda švaka un vienmēr uz dīpšanu. Es tev iemācīšu visu to smalkumus. Nekas nav par skādu, ko dzīvē iemācās. Ko? Tā tak. Nu, re. Nu, mīci, mīci. Mīci. Jā. Labi. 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 Noliec. Ej, prom! Prom! Vīrietis pie maizes cepšanas tāpat nedara kā pie bērnu laišanas pasaulē. Kāda maizīte iznākusi. Smaržo. Jādvīgas pirmais cepienis. Sveiki. Nu, tā beidzot. Kur tu tik ilgi? Man ir jaunas ziņas. Nu? Līdz Ziemassvētkiem abas lielākās Krievijas pilsētas, Maskava un Ļeņingrada, būs ieņemtas. Hitlers Maskavā rīkošot parādi. Es ieslēgšu radio. Ko tu stāsti? Labi. Krievus tagad ņemot gūstā veselām armijām. Liepa stāstīja, ka gūstekļu nometnes esot pārpildītas, un tāpēc tos izvietošot mazās pilsētās vai pagastos. Un arī mūsu pašu aizsargu namā tāda būs. Dieviņa tētiņa. Viņa taču viss piecūkos. Atcerieties, kad Krievi ienāca. Cilvēks smējās, ka oficieris sievas Rīgā tolīdz podos mazgā kartupeļus. Ko tad var gaidīt no zaldātiem? To, ka viņi strādās mūsu laukos, pa vēdartiesu. Katrs varot sev tādu ņemt. Es negribu sešas cilvēkus mājās un vēl pie tam krievus. Varbūt zaglīgi. No, no, no. Ko tu šie zags, kad nav kur likt? Jā, utaina gan varbūt. Noteikti. Liepa brīdināja arī badā. Nekad. Kā mums viņa? Kā darbam? Edgars jau aizbraucis. Es arī rīt braukšu. Mēs ar vecmām jau vasarā spriedām, ka vajadzētu kādu kalpu. Mm. Divus. Nu, ja var ņemt bez naudas, tad jāņem. Ietaupīsies nauda. Paskat, tievī darētu nopirkt. Nu, paldies Liepam par to zirgu. Bet viņa nārbuļos vienmēr ir bijuši pašaudzēti zirgi. Nu, kā tad? Tad gotiņi ar vajadzēs. Krievu laikā ganām pa uzgalīgi paputējis. Paskat, kādas nodevs vācieši uzlikuši, tās būs jāpilda. Strādnieks vajadzēs. Kāpēc tu rīt brauc prom? Apstākļi tā iekritīšu. Divus, nevis vienu. Mhm. Mēs taču kaut ko sarunājam, vai ne? Jā, bet... Tu apsolīji, ka domās par savu meiteni.
Man drīz jābrauc uz skolu un atvadīsimies, kā toreiz neviens neuzzinās. Redzi, nu, cik mēs slikti darījām, un tu tagad gribi, lai ir vēl sliktāk? Nē. Sveiciens kungiem! Sveiks, sveiks! Nu, ko tad, nu, vīri? Tā sēž! Nevajag kādu dziesmu uzrau, neko! Nu, tad būtu vismaz, kad muzikanti nolīdz. Jā, muzikanti. Muzikanti tagad formas uzvilkuši. Jā, es tev dzirdēju, ka tavs mazdēls Jānis labu akordeonu spēlējot. Varbūt ližnākt, ko? Jā. Mans mazdēls Jānis ir nārbuļu saimnieks. Jā, viņš spēlē pats savam priekam. Krogu ērmoņikas rausta tikai būdeļnieki vai pasaules gājēji. Jā, bija kādreiz Niklās, Enijs, vīrs. Pazuda kā sniegs pa Jāņiem. Ev, Julija, kas tad tas ir ko? No, kas tad ir? Kas ir ko? Slapšgaldauts, jā. Jā, ko tad tavs? Znots palicis, ko? Mātes vēl to policiju meklēs? Tas viņš sūts man par znots. Pasaules gājējs pareizi sacīja. Mājās negulēja. Eni, esot viņu padzinus. Ko tu man prasi? Prasi Enijai. No ielai labāk vienu. Vienu, vienmēr tikai vienu. Bet kas tam maksās, ko? Es samaksāšu. Ko maksās? Ko tu maksās? Jā, man mājās šķūnītis pilns ar naudu. Bija. Es atvedu gūstekļus. Viņi nebūs nomazgājušies, es viņus iekšā nelaidīšu. Gan jau nomazgāsiet. Droši vien Utā nevi. Nu, kā tad? Utis jau karā ir otra armija. Jūris, kad atnāca no pirmā pasaules kara, viņš stāstīja, ka... Lai viņi tās lūpats arī izmet ārā. Nu, kā tad? Es iešu kādu maizes gabalu nogriezt. Foma un Vasilijs. Foma? Vai, kas par vārdu? Nu, tagad tādam sievišķim. Pati varēs pavaicāt, jo vienīgā prot krieviski. Jā, prot. Uverī skan tā sievišķi. Nu, re, tā iet, ka romānus pārlasās. Var pagaļ, ne, pa daudz nogriezu. Kā ilgi badojušies nedrīkst, daudz ēst var nomirt. Nu, to mēs. Jauni cilvēki atrāt kopies, tik nu jauni. Nu, vecus te karā neņem. Oi. Kas tev? Atpūties. Nē. Oi. Janelis, kad aprecēsies, varēs ar savu jauno sievu bučoties stampāt kā posts. Tu zini, ka? Bučojoties tam pa kāposties saldi iznāk. Jā.
Man kreņķis, ka nemaz neiet no mājas ārā. Tad tikai nepaliek vecpuišos. Nu, paskat, kā Edgars. Zibinātis uz visām pusēm. Viņam precēšanās kā švits uzraut. Param, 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 param. Atved Juliju. Ak, tad jāved. Pats uz savām kājām vairs neturās. Tā ir sirds. Kāpēc nevedāt uz doktorā? Ar sirds kaitēm mēs neko nevaram. Ak, tā. Ja jums jau prasa nāk ar sirds kaitēm. Bedīt. Veciņas gaisā. Man tur neko nevar līdzēt. Nevar. Kā ne ar zālēm, ne pulveriem, ne tējām? Redzu, kad sirds plīsos, tad neko nevar. Tad jāgaida. Tā. Ielēj vienu čarku. Bet tad vēl nepietiek. Zāļu tiesai. Mamma teica, ka vajadzēja agrāk. Tagad jāgaida. Rudenī pakurina apsi, lai iztīrās kurstenis. Parasti, kad mostos, tu jau esi prom. Kādam taču jāstrādā? Tā īsti jau tu nekad neesi gribējusi man blakus gulēt. Nu tā, nu tev paliks. Gultā jānai pašai. Nu jau, nu jau.
daudz es te pāris un atrīst arī. Un nevienu arī. Dievs mani soda par to, ka neturēju solījumu. Solījumu nārbu Jākabumu. Aizvest jūs abus prom no šajienes. Zīnu, Zīnu. Viņš tev iedeva naudu, un tu tā naudu nocēri. Piedod man braņķim. Un nenei, lai piedod. Pasaukt. Nē. Paliec. Nē, prom. Кушайте, кто работает, надо кушать. Mm. Ой, man gan tā gaļa vairs, nu nemaz nepatīk uz vecumu. Mm. Es labāk iepienīt. Jūs tevi pakaļ dajūt, at apžūrstu šī niko nepomēr. Nu, kā jums par to meži iet? Vasīlijs, prot, zādiet un cirst, pat atzarot. Pamam, kā jau pilsētniekam viss jāierāda. Bez dažām dienām būs labi. Nu, un kā te jūs sarunājaties? Nu, kas tur ko sarunāties? Darba ar... Acīm un rokām mācās. Pom. Dede. Labi. Nu, re, tik labi jau saprotat latviski. Jāsāk runāt. A možda nepanādabīca? Nu, kā tā nepanādabīca? Panādabīca. A što s fronta slišnā? A, turpat pie Maskavas mīņais. Mīņas? Mīņā? Ne tak, ne. Это значит, ни туда, ни сюда, ни вперёд, ни назад. Это шишка. Да ничего. Ну да. Об Москву все зубы обломали. И Чингисхан, и Наполеон. Зачем я шёл к тебе, Россия? Европу удержав в руках, теперь с поникшей головою стою на крепостных стенах. Гитлер тоже обломает зубы. Вот помяните мои слова. Страшно подумать. Мы уже стали предателями Родины. Кто сдался в плен, тот предатель Родины. Какой я предатель? В меня 3 осколка попали. Я лежу на краю траншеи. А наши то ли отступили, то ли опять прорвались. Если не застрелился, значит предатель. А может, я без сознания был? Ko viņš to esi visu nesapratu? Viņiem tāds likums. Kas ir padevies gūstā, tas nodevējis. Это нам в самом начале сказали. В самом начале войны, как только на фронт привезли. А я, между прочим, самый настоящий предатель есть. Да. Ну, наша часть вначале держалась, пока немцы нас не обошли.
Ну, естественно, прорваться пытались. Донец у нас танками подавили. Ну, а кто живой остался, руки вверх. Полон сознаний. Вот так вот. Спасибо за ужин. Спасибо. Ko viņi tur izteica? Vācieši viņus bija aplenkuši. Brauc pāri ar tankiem. Un tie, kas palika dzīvi un padevās, tiek uzskatīti par nodevējiem. To teica. Vai tas var būt? Viss, kas var būt. Попадет ведь. Хозяйка запрещает в комнате курить. Да ладно, не заметит она. Че она, принюхиваться будет, что ли? И потом в комнатах прибирает Едвига, она не настучит. Ой. Вот смотрю я и не разумею, что у них за порядки такие. Кто из двух хозяек главная? Молодая аль старая? А хозяин-то их поди, наверное, сейчас против наших воюет. Ну и кулаки, а? Две лошади, полный хлев, коров, овцы, свиньи. Свиньи. Не Едвига рассказывала. У них раньше было 100 гектаров земли. Ну, советская власть, понятное дело, отобрала все, раздала трудовому крестьянству. А немцы вернулись. Обратно все вернули. Вот попомни меня. Наступит весна-лето, попляшем с тобой. Узнаешь, где раки зимуют. А как? А как притворяются, а? Как притворяются? За стол сажают. Ешьте, пейте, а? Это не все равно же. Ну все равно же за людей не считают. Не понял, о чем ты? Только работа. О, да еда. Никакой культуры. А сами? Сами газеты читают, радио слушают. Газеты вон на столе лежат. Читай сколько хочешь. Угу. Их язык разве разберешь? Слушай, слушай, у Евы в комнате радио есть. Ну. Надо бы пробраться, Москву послушать. Вот правду узнать. Вась, Москву слушать запрещено. Погореть можно. Да ты, я смотрю, как со своей полькой связался, стал под чужую дудку плясать. Она тебе... Все уши прожужжал, а ты раскис? Бдительность потерял? Комара-муха любила! Самогонкой напоила! Пьян! Налетела тут буря, да комарика вот сдула. Он лежит, себе не дышит, ручкой, ножкой не колышет. Сдох. Вась. Поляки не фашисты. Они славяне, как мы русские. А как же жена? Забыл уже. Да не режь ты, не режь ты по-живому. Но откуда я знаю, буду я жив, не буду жив. И она тоже. Выживет, нет? Вон у них там бомбежки, голод. Ой, с ума можно сойти. Ну что он там играет? Ну что он играет, а? Всю душу вынул. Хах, пойду. Пойду покажу, как играет настоящий гармонист. Лунатик, такой тоски нагнал. Ну, давай, я тебе покажу, как играет лучший баянист на селе. Так. Космотритесь. Вискапи его. Не такой, как у меня, но принцип тот же. Ой.
остается, и что время не терять, земленосом стал пахать. Дома мама задрожало все кругом. Старый дом в проекте остался рядом. Рухнул новый дом. Эхма, эхма, землям по кубия. Эхма, эхма, землям по кубия. Utainais krievs tev ir labāks? Es viņu nošaušu un man par to nekas nebūs. Tad jau šauj mani. Es tā vainīgā. Tikai ar ko tu šausi? U, mēs neesam pāris. Tas tev ir jāatcerās. Foma, ja? Tad viņš tev būs pāris. Kas tev par bērni? Viņam Krievijā ir sieva un bērni. Aizmirsti. Nekā vairs nebūs. Laid. Kādi jēg? Kā mums tās segas? Lai pelsis augšā dzīvi nesacērt. Un lai mēs bez darba nesēdētu, kamēr ārā vēl sniegs nav nokurss un tur neko nevar darīt. Un vispār tā darīja mana māte, tā darīju es. Tā dari tu un tā darīs tavs vedaklis. Diezin vai. Ja nu vienīgi tagad, karu laikā, kad nekas veikalā nav nopērkams. Pirms kārt taču pašaust vairs nevākājām. Ja nu vienīgi sēgas. Bet cik tad viens uzseksi? Jā. Tu jau atkal domā par Albertu. Jā, domāju. Cilvēks taču nevar izgaist, ka nepaliek ne pēdu. Un Enī teica, ka sagaidīšu, bet nedrīz.
Ko tas nozīmē? Vasarā būs jau gads, tas taču nav drīz, un 10 gadi arī nav drīz. Jā, gaidīšana izsūta spēkus. To es jūtu, kad savējos gaidīju no tā karmājās. Bet tu zini, es viņus izslēdzu no savas sirds. Nē, nu ne jau tā pavisam es. Tagad katru vakaru noskaitāju reizi. Bet dienā es gāju, darīju, strādāju, dzīvoju te un tagad. Mēģini to arī tā. Nē, nevaru. Katrā solī viņa lietas, viņa kārtība. Skatos, Jānis arī daudz ko dara kā Alberts. Alberts. Viņš man prasa, un es viņam atbildu. Jānim pašam ir galvas pleciem. Jā, būs labs saimnieks. Nu, ko būs? Ir jau. Un tāpēc es gribu šovasar, kad Jānim paliks 21, tas ir, viņš būs pilngadīgs pēc ulmaņa laika likumiem. Gribu iecelt viņu par nārbuļu saimnieku. Kā tu to domā? Nu, kā domāju, kas tu nesaproti? Es gribu viņam norakstīt nārbuļus. Ar savu daļu tu var darīt, kā tu gribi, bet... Tāpēc jau es ar tevi tagad runāju. Vai tad tu savam dēlam to nenovēli? Paga, man ir 3 dēli. Viņi visi ir pietiekami lieli, lai saprastu tādas lietas. Un par Edgaru un Uvas daļu mēs nemaz nedrīkstam lēmt, un manu... Es... Nārbuļu pirmais saimnieks Jēkabs gribēja, lai nārbuļus nedala. Es arī tā gribu, un tā gribēja arī tavu dēlu tēvs Juris. Skrīvers teica, viņš esot pat aizgājis pie viņa testamentu rakstīt, bet nepaspēja pabeigt. Tu man jau nevajag. Kas tad es vispār nārbuļos? Līdz pat šai dienai es jūtos kā ienācēji. Nu, bet viņi šeit ir piedzimuši un viņiem pienāks. Ja es savu daļu atdot tikai Jānim, tad ko teiks Edgars un Uva? Mēs viņus izskolosim. Tā būs viņa mantojuma daļa. Nu, ja viņi būs mierā, gan jābūs. Galā liksim galdus, lai vējš no durīm nevelk virsu vecākiem cilvēkiem, kur tāpat ātrāk nepiecelsies, kamēr neies projām. Un šeit pretī durvīm notiks dejas, dejosim, un tad iziesim ārā atvēsināties. Tā, un tajā galā būs vieta muzikantiem. Nebūtu labi, ja jubilārs pats spēlēt. Bet ja viņš nedejo, ko tad, lai viņš citu dar? Sēdēs ar večiem kopā? Ne jau tāpēc mēs viņam to balu taisam. Nu, mam, tu gribētu, lai Janēls pats spēlē savā dzimšanas dienā. Kas ir tā par dzimšanas dienu? Izspēlēties varēs tāpat? Patefons. Nu, bet cik to drīlēs? Mammu ir jādabū muzikanti. Viss būs ēlīgi forši. Gādēja tikai, lai būtu ko galdā likt. Nu, kā tad nārbuļos tā ir trūcis? Zinu, veco mam, tavu taisiet tā, lai paliek pāri. Jā. Mammu, jā. Sadabūsim no pagasta visfeinākos pagastu skuķus, sasēdināsim Janelim apkārt, viņš būs kā arābu šeiks no 1001 nakts pasakām. Ja nebūs galīgs ambīles, izvēlēsies labo. Nē. Janelim rakus jāsēdina māsītes, brālēni, pēc tam tuvākie rādi. Mā... Jā, tā tikai esmu šie. Mam, tu dzirdi? Jā. Tās vecmeitas, tās pat nav precamas, kad apkārt būs tik daudz skaistu dāmu. Ir noteikumi. Un tie jāievēro. Un Jēkabs tā būtu gribējis, vai ne?
Edgar tā gan nevajadzēja. Viņa iedomājas, ka jādzīvo pēc viņas likumiem, kad 100 gadus nekas nemainās. Edgar var sēdēt pie galda tā, kā vecmāma grib. Pēc tam vienalga visies juku jukām ņigu ņegu. Es tikai baidos, ka tā balle vispār būs vairāk citiem nekā Janelim. Tu taču zini, cik viņš ir nerunīgs. Ej, atvainojies vecai mammai. Vecomam! Es laikam biju ļoti slikts. Piedod. Tik slikts, ka pat piedot nevar, ja? Labāk nebūtu šur braucis. Tad man jābrauc atpakaļ uz Rīgu. Pieteikšos darbam dienestā Vācijā. Vismaz pasauli dabūšu redzēt. Tur viss par velti. Piesakies, piesakies! Ja tev vācu dresūra labāk patīk nekā tēva mājas, tur vismaz no tevis cilvēki iztaisīs. Divus no mūsu pagasts jau savervēja. Tagad raksa, lai sūtot paciņas. Badā jau nevarot nomirt, bet paist arī nevarot. Šausmas vecomam. Tu laikam gribētu, lai es paliktu vājāks, tievāks, bēdīgāks, bālāks. Tev mans nemaz nebūtu žēl. Es negribēju tikai... Es nevaru paciest, ka tu uz mani dusmojies, tad labāk, ka mans te nav. Es nevaru paciest, ka tu dusmojies, vecumā! Vecomāte, tu esi pat labākā vecāmāte pasaulē. Un no tevis es nekur projām nebraukšu, pat uz Vāciju, nē. Nu, labi. Tikai man viens tev jāsaka. Tā Rīgā studierēs tu esi samaitājies. Asins balsi nejūti. Nu, vismaz labi, ka māki pielūkties. Tas ir labi. Kur tad mējies? Taisies, kur braukt? Tu mirgi nesredzējis? Pagājušo vasaru. Diez, ko tad viņi darīja ziemā? Nav ne jausmas. Dīvaini. Te pat blaksīt kā dzīvojam. Lai nu kam, bet tev jau nu vajadzētu just kaut kādu pateicību vai ko tādu. Jā, un skriet klanīties. Un kas tad tev pret viņu?
Tas jau nenozīmē, ka mātes ir naidā, kad mums arī jābūt ienaidā. Jā. Ei, kāpēc? Es domāju, Mirgu uzaicināt uz Jāņa dzimšanas dienu. Par viesiem, lai izlem Jānis jubilārs. Un kāpēc viņam neviens neko neprasa? Nu labi, es paprasīšu. Thank you.
zini, kāpēc es ar sievieti. Bet tev ir meitene. Jā. Un tu viņu atcerējies? Nē. Tā pašiem? Bet citreiz gan domā par viņu. Tādus vārdus sievietē nesaki. Tādus tu vari teikt mātei. Un tagad norunāsim, ka tu vairs šurp nekad nenāksi. Šonakt mēs viens otram vairs nekad nepieminēsim. Tāds lietas, ja tiek turpināts, tad drīz vien nāk gaismā. Un tad tev māte man padzīs. Un kur tad es iešu? Apsoli. Jā. Baznīca šodien lai paliek. Aizbrauksim uz Dārbuļiem. Aizvedīsim viņiem Omāru. Ko? Es nepārklausījos, jeb tu murgo. Dārbuļi palikuši ar vienu zirgu. Es apklausījos. Pašlaik kārtīgi zirgu neviens nepārdod. Un te es nodomāju. Omārs būs īstais. Tu gribi Omāru pārdot? Ko Vitolds teiks? Uzdāvināt. Nu, vecas draudzības vārdā. Pa to, ka Ūve tenī naktī atjāja, brīdināja un paglāba mūs no izsūtīšanas uz Sibīriju. Stāv, smīļi, stāv. Nu jā. Pateicība, protams, pienāks. Un vai nu mēs paliksim pateicību parādā? No? Bet varbūt labāk dosim riti. Nu, ko viņi iesāks ar neiebraukt kumē? Šorudē no viņa nav nekāda labu. Nu jā, nē, nu jā, nē. Ja tā padomā, kas varēja gadīties, mēs jau būtu palikuši bez Omāra, bez mājas, bez nekā. Žēl un Omāra, žēl. Ar to, kas mugurā būtu palikuši, kas pie rokas. Nē, ja tu tā gribi, ja tu tā esi izlēmis, bet es uz Nārbuļiem nebraukšu. To redzēt es nespēju. Būs labāk, ja Vitolds aizved. Un uzdāvina draugam par izglābšanu. Pasauc Vitoldu.
neļaujiet vajā logu paņi. Karsts nevar taču izturēt. Nav brīv, nav brīv. Ja Miklē vējš uzpūš, tad garoz atlac. Un ja mīcītāji nav sviedros mirkuši, tad maizītā ātri sakalst. Pacieties, pacieties. Mīkls mīcīšana ir smags darbs. To ēdējiem nesaprast. Še, padzeries. Nu, labi, labi, labi. Tā, labi. Jā. Man jau gan spēka vairs nav. Ieva ir tā roka tāda švaka un vienmēr uz dīpšanu. Es tev iemācīšu visus tos smalkumus. Nekas nav par skādu, ko dzīvē iemācās. Ko? Tā tak. Nu, re. Nu, mīci, mīci. Mīci. Jā. Labi. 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 Nu, mīci. Prom, prom! Vīrietis pie maizes sirpšanas tāpat nedara kā pie bērnu laišanas pasaulē. Šurp. Kāda maizīte iznākusi. Smaržo. Jadvigas pirmais cepienis. Sveiki. Nu, te beidzot. Kur tad tik ilgi? Man ir jaunas ziņas. Nu? Līdz Ziemassvētkiem abas lielākās Krievijas pilsētas, Maskava un Ļeņingrada, būs ieņemtas. Hitlers Maskavā rīkošot parādi. Es ieslēgšu radio. Ko tu stāsti? Krievus tagad ņemot gūstā veselām armijām. Liepa stāstīja, ka gūstekļu nometnes esot pārpildītas. Un tāpēc tos izvietošot mazās pilsētās vai pagastos. Un arī mūsu pašu aizsargu namā tāda būs. Dieviņa tētiņa. Viņa taču viss piecūkos. Atcerieties, kad Krievi ienāca. Cilvēki smējās, ka oficieru sievas Rīgā tolīdz podos mazgā kartupeļus. Ko tad var gaidīt no zaldātiem? To, ka viņi strādās mūsu laukos, pa vēdertiesu. Katrs varot sev tādu ņemt. Es negribu sešas cilvēkus mājās un vēl pie tam krievus. Varbūt zaglīgi. No. Ko tu šie zags, kad nav kur likt? Jā, utaina gan varbūt. Noteikti. Liepa brīdināja arī badā. Nekad. Kā mums viena? Kā darbam? Edgars jau aizbraucis. Es arī rīt braukšu. Mēs ar vecmām jau vasarā spriedām, ka vajadzētu kādu kalbu. Divus. Nu, ja var ņemt bez naudas, tad jāņem. Ietaupīsies nauda. Paskat, tievī derētu nopirkt. Nu, paldies Liepam par to zirgu. Bet viņa nārbuļos vienmēr ir bijuši pašaudzēti zirgi. Un kā tad? Tad gotiņi ar vajadzēs. Krievu laikā ganām pa uzgalēju paputējis. Paskat, kādas nodevs vācieši uzlikuši, tās būs jāpilda. Strādnieks vajadzēs. Kāpēc tu rīt brauc prom? Apstākļi tā iekrituši. Divus, nevis vienu. Mhm. Mēs taču kaut ko sarunājam, vai ne? Jā, bet... Tu apsolīji, ka domās par savu meiteni.
Man drīz jābrauc uz skolu un atvadīsimies, kā toreiz neviens neuzzinās. Redzi, nu, cik mēs slikti darījām. Un tu tagad gribi, lai ir vēl sliktāk? Nē. Sveiciens kungiem! Sveiks, sveiks! Nu, ko tad nu vīri? Tā sēž! Nevajag kādu dziesmu uzrau, neko! Nu, tad būtu vismaz, kad muzikanti nolīdz. Jā, muzikanti. Muzikanti tagad formas uzvilkuši. Jā, es tev dzirdēju, ka tavs mazdēls Jānis labu akordeonu spēlējot. Varbūt līdz nākt ko? Jā. Mans mazdēls Jānis ir nārbuļu saimnieks. Jā, viņš spēlē pats savam priekam. Krogu ērmoņikas rausa tikai būdeļnieki vai pasaules gājēji. Jā, bija kādreiz Niklās, Enijs, vīrs. Pazuda kā sniegs pa Jāņiem. Ev, Julija, kas tad tas ir ko? A? No, kas tad ir? Kas ir ko? Slapšgaldauts, jā. Jā, ko tad tavs? Znots palicis, ko? Māte esot to policiju meklēs. Tas viņš sūts man par znotu. Pasaules gājējs, pareizi sacīja. Mājās negulēja. Eni, esot viņu padzinus. Ko tu man prasi? Prasi Enijai. Nu, ielai labāk vienu. Vienu, vienā tikai vienu. Bet kas tam maksās, ko? Kas es samaksāšu. Ko maksās? Ko tu maksās? Jā, man mājās čunītis pilns ar naudu. Bija. Es atvedu gūstekļus. Viņi nebūs nomazgājušies, es viņus iekšā nelaidīšu. Gan jau nomazgāsies. Droši vien, nu tā nevi. Nu kā tad? Utis jau karā ir otra armija. Jūris, kad atnāca no pirmā pasaules kara, viņš stāstīja, ka... Lai viņi tās lūk pats arī izmet ārā. Nu kā tad? Es iešu kādu maizes gabalu nogriezt. Kā tad sauc? Foma un Vasilijs.